Liepājas 5. vidusskolā jaunāko klašu skolēniem jau tiek ierobežot viedierīču izmantošana. Pirms mācības stundas telefonu jāliek speciāli tam paredzētā kastītē uz skolotāja galda. Mūsu skolā ir pilnīgi katrā klasē īpaša vieta, kur šos telefonus var novietot. Bet man jāatzīst, ka mana šī kastīte ir pārtapusi par vietu, kur skolotāji glabā savus sīkumus, jo nekad nav bijis tāda vajadzība, ka tiešām kādam vajadzētu arī to telefonu atņemt, jo skolēni zina, ienākot skolā skaņa ir izslēgta, telefons ir somā. TV kurzem aptaujātie skolēni atzīst, ka telefonu izmanto bieži, gan izklaidē, gan mācībām. Citreiz pat pārāk daudz un vairāk no viņiem uzlikuši sociālo tīklu laika ierobežojumu savā ierīcē, citreiz paši, citreiz pēc vecāka ieteikuma. Man ir uzlikts laiks, kur es varu katru dienu izmantot 2,5 stundas. Es nedaudz pa daudz izmantoju, un jā, tagad es vairākai laukā makšķerēt ar draugiem. Pirms stundām skolotāja liek nolikt, un viņi arī skatās, lai tu neizmanto telefonu. Visi to ievēro, jā, un tas laikam arī palīdz. Jo dažreiz ir tā, ka sēd stundā un tomā, vajadzētu paskatīties telefonā, kas tur notiek. Tomēr daudzās citās izglītības iestādēs viedtālruņi sākuši traucēt mācību procesam, tāpēc Valles pamatskolas direktors Jānis Viegliņš vietnē manabals.lv sācis svākt parakstus, lai panāktu grozījumus izglītības likumā, kas aizliegtu pamatskolā un sākumskolā bērniem lietot viedierīces. Redz, cik labi mēs esam aizbāzuši bērniem viņu bērnību ar viedierīci, un tas ir ļoti jauki, viņi klusi, tā kā gaļas gabaliņi sēž. Atstiņa smirkšķina, jā, nekādas bērnības. Laikam par stilīgu skolēnu, kurš dara pāri citiem, šo mācību par labu novērtē tikai TikTokā. Ar 6000 laikiem un 200 komentāriem vajadzēja vēl iespert pa galvu. Jā. Iniciatīvu parakstījušo vairāk nekā 2200 cilvēku, taču tā ir arī pretinieki. Jo vairāk aizlieks, jo vairāk vēlēsies viņus izmantot, jo vairāk sēdēs aiz skolas stūru. Un spēlēs to spēlīt, jeb sazināsies. Es nedomāju, ka to vajadzētu pilnībā aizliegt, tāpēc, ka ir situācijas, kur ir vajadzīgs telefons, kur ir svarīgi paziņot vecākiem, kur tu atrodies, kas varbūt ir noticis ar tevi. Iniciatīvas autors uzskata, ka pārlieku bieži viedierīču lietošana pasliktina skolēnu atmiņu, ietekmē lasīt prasmi un rakstīt prasmi. Ānaudari, Dāvids Birulis, Justs Kurvins, TV Kurzeme.